OptiBet futbola virslīgas 4. kārta noslēgusies. Pirmais neizšķirts šajā sezonā visā virslīgā kopumā, ņemot 2-2 FC Nikers pret Daugavpils futbola skolu. Vitālijs Voskāns, FC Nikers galvenais treneris, un mums trenera pirmais komentārs pēc neizšķirta. Pirmkārt, paldies pretinieku komandai par spēli. Es ceru, ka atpakaļ braukt vieglāk būs ar 1 punktu tālu ceļu. Ja? Runājot par spēli, tablo rāda, ka līdzīga bija spēle. Varbūt mūsu komandai bija vairāk to vārtu gūmu momentu. Ļoti labi savā līmenī izspēlēja Bondars, Aigars. 44 gadi cilvēkam, jā, bet tur savu līmeni. Malacis. Respekts viņam, jā. Kaut kur izglābāja, jā, šitus momentus. Varējām mēs uzvarēt, jā. Bija momenti arī pretiniekiem, kopumā līdzīga spēle, un varbūt potenciāls mums vēl ir klāt. Tas ir ļoti labi, ka mums šodien jūs redzēt, ka mums nebija pilns sastāvs, bija 12 spēlētāji. Un daudz kas slims mums, jā, un tā pa lielam mums izkrita tās sagatavošanas nedēļa šī spēlē, jā. Lielākā daļa komandas slimoja, jā, un tā izkrīt mums tā sagatavošana. Bet kas no pozitīva, kā mums šodien bija iespēja dot paspēlēt tiem, kas mums mazāk spēlē pagājušajā 3 spēles, 3 kārtas, jā. Tas pats Neilans deva trenerim informāciju kaut kādu, jā, tas pats Tonijs, viņam bija nemaz laika laukumā, jā. Tas ir no pozitīva, jā. Un ka bija ļoti daudz momentu, tas ir arī pozitīvs moments, jā. Jā, trūks drusciņ tās meistarības to pielikt to kājiņu beigās, jā, un pacelt to bumbiņu. Ir laiks piestrādāsim, iesim tālāk. Paldies. Jā, paldies, Itālijā. Daugavpils, jūs komentārs par maču? Labdien! Gribu pateikt vispirms komandai par cīņu uz laukuma. Bija ļoti grūta spēle. Pirmajā puslaikā varbūt drusciņ vairāk sanāk, spēlēt ar bumbu, kontrolēt to un izveidot momentus, taču otrajā daži spēlētāji saņēma traumu. Spēlējam ar mazākuma, ar maz skaitli cilvēka komandā. Un bija drusciņ grūti, tāpēc spēlējam vairāk ar aizsardzību. Jā, arī emocionāla spēle laukumā, gan arī, protams, tribīnēs. Kādas tās sajūtas par šo maču, varbūt tādā emocionālā ziņā? Zinām, pirmā jums mājas spēle pret RFS, gan 800 cilvēku tribīnēs. Noteikti labas emocijas, bet kā tāda spēle ar labām emocijām, kur varbūt zaudējums atšķirās no šādas, kur patiešām cīniņš par katru laukuma centimetru? Protams, mājās bija daudz vieglāk spēlēt ar saviem līdzjutējiem, bet šeit jau ļoti grūti bija. Nikers atbalstītāji ļoti vienmēr skaļi atbalstīja tos. Mums bija ļoti grūti šodien. Paldies tev. Vitāli, es tā spēli skatoties, vienā brīdī iedomājos, tu jau arī pieminēji, ka izkrituši pāris spēlētāji slimību dēļ un arī varbūt kā citi apstākļi. Bet tas spēles sastāvs, manuprāt, bija tāds līdzīgs pagājušās sezonas sākumam, kad nebija Kristis Krūmiņš, tā vēl līdz galam varbūt iejūties, arī Renards Ūders mums nebija. Bet šis bija tāds sastāvs, kas bija pagājušās sezonas sākumā. Kā varbūt tu uz to skaties, vai tu redzi to, kāds progress ir sezonas laikā izveidojies? Šeit es tā nesalīdzinu ar pagājušo sezonu. Es tā nevaru tā salīdzināt tos četrniekus. Šeit tā izveidojas varbūt tas četrnieks, tas sastāvs, starta sastāvs beigās mums pašu spēles sākumā. Jā, tāpēc, ka viens otrs beigās man pateica, ka viņš šodien nevar spēlēt, tāpēc, ka slims. Jā. Un man vajadzēja to sastāvu drusku korektēt pēdējā brīdī. Jā. Izspēlē, varbūt kā pagājušajā gadā, nezinu, vienā varbūt līmenī. Tur neteikšu, ka mums nav soli uz priekšu, ir solis uz priekšu, un mums ļoti sanās, un varbūt pats
tās grūtākais moments pozicionāls uzbrukums. Šodien mums kaut kas tur ienāca, ko mēs darām treniņos, to redzēt laukumā ļoti patīkami. Kā dara tie paši cilvēki, kuri bija agrāk. Ja. Nu, tas varbūt es atbildēju uz jūsu jautājumu. Sezonas mērķiem gribu jums paprasīt Daugavpilī. Tomēr, skatoties kā jaunpienācēji, protams, sastāvā ir daudz spēlētāji, ir liela virslīgas pieredze, arī labi telefutbola spēlētāji. Kas ir tas mērķis, vai varam varbūt no jums sagaidīt arī uzvaras pār kādu no Rīgas komandām? Sezonas no sākuma mērķis bija iziet play-offā un cīnīties par medaļām. Tā kā, nezinu par Rīgas spēlēm, laikam ļoti grūti būs, bet vienmēr mēģināsim spēlēt pret viņiem labāk. Vitāli, pašās beigās, jā? Par to pašu gribēju pateikt. Vēlreiz līdzīga situācija ar pagājušo gadu. Jā. Ir divas komandas, profesionālas komandas, kura cīnīsies par medaļām, zelta un sudraba, jā, bet pārējās komandas, teiksim tā, līdzīgas komandas, pārējās 8 komandas, plus mīnus tur, jā, ja nebūs papildinājumi otrajā logā, jā, pārējais logā. Domāju, ka viss līdzīgs. Jā. Šeit būs tāds moments, kas vairāk drusciņi trenējas, varbūt tādi sīkumi tas dos to rezultātu, kas cīnīsies par to trešo vietu. Bet daudz komandu tagad ļoti labi, kā atnest tāda komanda izveidojas kā Daugavpils, kā Ludza. Ļoti labi. Visas komandas tas var cīnīties par trešo vietu. Jā. Pašās beigās vēl Vitālijam gribu vienu lietu pajautāt. Noteikti daudz arī tāpat, kā es skatījās spēli un turēju vienkārši īkšķis, lai Rihardam nebūtu ne otrā dzeltenā kartīte, ne arī sarkanā. Kā tev šādas spēles pašam? Šīs emocijas, tie lielie viļņi, tās sadursmes, tas, treneris noteikti no malas redz. Visas tās mazās lietiņas, kas notiek, varbūt tiesnesis palaiž garām, bet kā vai tu ļauj spēlētājiem pašiem izlemt, vai savākties vai nē, vai mēģini viņus nokontrolēt? Nē, šeit viss tā disciplīna iet no trenera. Tas ir obligāti, jā, un ar to pašu, kā mēs saucam viņu Rihu, es viņu saucu, jā. Jā, viņam bija pagājušā sezona tās grūtības ar to disciplīnu laukumā, jā, bet viņš taisa soli uz priekšu, un kad šodien viņš to zeltaino kartiņu dabūja, viņš, bija mums arī saruna, nevienu reizi, ja, bet viņš visu dara, lai būtu labāk nekā pagājušā sezona. Tas ir moments labs. Šeit mēs arī darām solīti uz priekšu. Bet pats galvenais, ja ir tā, manuprāt, ja ir disciplīna komandā, ja, visu pārējo var tur pa laiku, visu var tur pielikt. Labi, paldies jums liels abiem un veiksmi atlikušajā sezonā. Labu ceļu, paldies jums. Jā.